ko mēs runāsim ar Dievu, kā mēs pavadīsim to laiku kopā. Bet tās tādas bailīgi noslēpumainās lietas. Un acīm redzot šeit pie grāmatām, kuras mēs iesakām izlasīt tajā plānā, kas mums pašā sākumā tika dots, tur būs jāieliek, nesen tāda parādīsies grāmata, būda, varbūt kādu no jums esat jau kaut ko dzirdējuši. Autors ir šķiet Pols Jankas, vai kā viņam bija Jankas, bija uzvārds noteikti. Grāmata būda par kādu vīrieti, kura meita tiek nolaupīta, maza meita tiek nolaupīta un noslepkavota. Un vienu dienu viņš saņem vēstuli no Dieva, kurš aicina viņu uz satikšanos. Tajā pašā būdā, no kuras pazuda tā viņa meita, mežā kaut kādā kempingā. Un viņš uz turien dodas. Viņš domā, ka viņš ir sajūtas prāja. Un viņš sastopās. Un tā ir tik neparasta sastapšanās. Un šī grāmata, manuprāt, no tādām kristīgām pozīcijām tik precīzi runā par šīm noslēpumainajām lietām un kā Dievs visā tajā ir klātesoši, ka es ieteiktu jums, kuriem ir interesi par šādu veidu jautājumiem un kuriem varbūt ir kaut kāds pašiem savas pieredzes un pārdzīvojumi, nepažēlot naudu, nopirkt šo grāmatu un izlasīt. Es biju tiešām pārsteigts, cik veiksmīgi šīs lietas tiek aprakstītas. No tāda literārā viedokļa grāmata nav pats spīdeklis tīri literāri, bet garīgas idejas, teoloģiskas idejas un atspūkļojums. Perfekt. Neliela reklāmas pauze tās saucams bija. Ja? Viens īsiņš jautājums, 30 sekundes. Ja, mums ir 30 sekundes. Jā, tas ir arī ļoti nozīmīgs temats. Un atkal mums pirmajā brīdī parādās, kad Dievs tā sakot gaida to lielo lineālu, jā, un gatavs tur malu pa pirkstiem. Bet es teiktu, ka ideja ir diezgan vienkārši tādā nozīmē, ka mēs nepiedzimstam kā baltas lapas. Mēs piedzimstam konkrētiem cilvēkiem, konkrētos sociālos apstākļos, ar konkrētu ģenētisku mantojumu un savus pirmos dzīves gadus noteikti mēs augsim un veidosimies mūsu vecāku veidotā vidē. Un es gribētu teikt, ka šie tēvu grēki līdz 3. un 4. augumam ir tas, par ko ir runa. Proti, ka tas, ko es nu pat nosaucu, šie apstākļi ir tie, kas veido mūs kā cilvēkus. Un jo nelabvēlīgākos drūmākos apstākļos mēs dzīvojam un nevelti tur ir tā piebilde tiem, kas man iedīst. Ja? Ka tie ir cilvēki, kas ir tālu no Dieva, kas ir novērsušies no Dieva, tad ar tādu ievirzi cilvēkiem, ar tādu ievirzi piedzimstot, augot tādā vidē, es nevaru sagaidīt, ka tur būs kaut kas ārkārtīgi harmonisks un pozitīvs. Un visticamāk, ja es nepiedzīvošu Dievu klātbūtni savā dzīvē, ja es turpināšu dzīvot tajā vidē ar tām idejām, tad arī mani bērni vēlāk būs tikpat deformēti kā es, un viņus piemeklēs tāds pats liktenis. Bet tas, ko šī raksturieta saka, tā mēģina pateikt, un ievērojiet par to atšķirību. Trešais, ceturtais augums, un tad Dievs saka, bet svētība līdz 1000. Augumam tiem, kas mani mīl. Proti, Dievs mēģina teikt, ka tā mana mīlestība ir nu tik daudz pārāka par tām negācijām, kuras cilvēkiem dzīvē jāpiedzīvo. Ka ja cilvēki tā kā sasaistītu to dzīvi ar mani, tad tas spēks no manas mīlestības būtu daudz, daudz lielāks nekā tas destruktīvais spēks. Un tāpēc cilvēkiem, kas ir paši auguši destruktīvās ģimenēs, bet kuri ir
piedzīvojuši Dievu savā dzīvē un kuri tā kā mēģina paši sekot Dievam, viņu bērniem savukārt jau būs vieglāk to ķēdi pārtraukt. Tādā veidā es komentētu šo te raksturītu. Kaut kā. Es ir nedrīkst, ka man stāvēt, man ir Tā mēdz rakstīt, tā mēdz runāt, tā zina masu mēdīju. Varētu būt ļoti skeptisks un sacīt, kamēr neesmu pataustījis, neticēšu, ja? Nu, man nav iemesli neticēt masu mēdījiem, teiksim tā. Jūs man solījāt, bet Citplanētieši būs, mīļie draugi, bet tie būs rekolekcijās 15. maijā. Tur būs reāls stāsts. Jums ir iekļauts Protams, protams. Es vienkārši atkotu, ka tas labi darbojas, ja? Ka cilvēki labprāt, ka to zirdiet. Jā. Ja. O, jā, es domāju, ka lielākā daļa no viņiem pieder pie ļoti izteikti savdienības formas, Un proti pie tādas maģiskas, ļoti brutālas maģiskas padarīšanas, kur pat ja viņi lieto vārdu Dievs, pat ja viņi atsaucās uz Dievu, viņi tā vietā, lai respektētu Dievu kārtību, viņi uzurpējas par to un izmanto Dievu vārdu kā maģisku instrumentu, kaut kādu savu, teiksim, pat nosacītu labu lietu sastību. Un es ieteiktu nekādā veidā nesaistīties ar šādiem cilvēkiem, jo vietiemesa dēļ tie cilvēki operē ar spēkiem, par kuriem viņi paši neko nezina. Un tas ir tā kā, ziniet, attaisīt Pandoras lādi, ja? Tu viņu attaisi, bet tu esi attaisījis durvis uz tādu pasauli, kura tevi var tā ievilkt iekšā un tā no tevis tur drisks vienpaliek pāri. Ja? No vienas puses varbūt pirmā mirklī tev kaut kāds fizisks defekts, lai slimīgi tiek dziedināt, bet tu nekad nezini, kas ir tie garīgie spēki, kas aiz visu tā stāv. Un tas man liek vienmēr būt ļoti uzmanīgam pret šādiem cilvēkiem. Teikšu, kaut kāds svētības, kaut kāds nu, es saku, es pats personīgi esmu ārkārtīgi skeptisks pret tādām lietām. Es vienmēr paļaujos vairāk uz Dievu kā tādu, nekā uz kaut kādām ārējām brīnumu lietām. Un šajā nozīmē es esmu it kā ar ļoti racionāls. Ja? Es saku vēlreiz. Es esmu normāls, pragmatisks cilvēks, kurš dzīvo šajā pragmatiskā pasaulē, lieto tradicionālo medicīnu, uzticis tradicionālām lietām, pār visam apzināties Dievu klātbūtni un paļaujamies uz viņu. Un katru parādību, kas ir ārpus kaut kāda pragmatiskā un racionālā, es vispirms izvērtēju no garīgām pozīcijām, kādas ir šīs parādības attiecības ar Dievu, ar Bībeli, ar to, kā es saprotu garīgas lietas. Ja tas neštimē, vai ja tas atrodas ļoti tālu, es esmu pret to ārkārtīgi piesardzīgs. Es nelieku tur, ko es nesaprotu, teiksim tā. Paldies šovakar, noslēdzam ar lūkšanu, lai jums labu brīvdienas, tiksimies neatkarības svētkos 4. maija vakarā. Ja?